Sveicināti, draugi! Raidījums uz meža takas jau nākamajā gadā svinēs 20 gadu jubileju. Un tieši tāpēc, kamēr top jaunie, svaigie šīs sezonas raidījumi, mēs jums piedāvājam ieskatīties Zelta fondā. Jo tur ir iekrājies labākais no labākajiem, ko esam kādreiz sastrādājuši. Ja atceraties, tad izskanējušā ziemā mēs kopā ar profesoru Jānu Vīksnu un viņu kolēģiem devāmies izbūvēt jaunās mājvietas priekš meža pīlēm. Šodien ir pienācis tas laiks, kad apsakot rezultātus. Čāliņi maziņi, iet tagad jau viss, ja? Labi, tu liekam iekšā. Nu, un tur vairāk nekā nav. Cik daudz ir? Vajadzētu būt 9. Tā parasti, ka piebrauc klāt, ja mamma izsprūk laukā un tie čāļi lieli, ja? Tad viņi tūlīt ar sprūk. Ārā, un tāpēc ir ļoti svarīgi šai te galā ķeseli, un pas, ka viņiem tur tik skaists skritiens ir, un tad viņi reizēm tur sapulsējās viss, kamēr tu tajā roka mēģina viss dabūt rokā, tik jau viņi tur viss ir. Nu, tā, kas tas cits apdēk tagad? Tagad es parasti pabraucu kaut ko nostāk, varbūt tas. Mēs varam tur tā zālīte pabraukt. Tie gradzeni joprojām ir roku darbs, jā? Latvijā ražoti? Ne, tagad mēs liekām virsū. Tas, protams, ar visu Latvijas. Latvija, Rīga un mūsu numurs, bet gradzenes ir nerūsošo tērauda. Un tas ir mūža riņķis. Tas putns tik ilgi nespēja nodzīvot, lai šī tāda gradzena novalkāts. Nu, gradzenes ir tātad ar to plastilīnu pildījumu. Nu, plastilīnu mēs pašliekam iekšā. Un plastilīnu pildījums, un nu, riņķiņš uz kājas virsu. Tā, gradzens ir saspiest, tik izspiežās drusku laukā tas plastilīns, jo viņš te saustiņās biekša. Un to mēs ar pirkstu vēl ieliekam gradzenā. Nu, gradzenis ir brīvs, kustas ap kāju. Nu, lūdzu, nu, te viņš ir. Te viņš ir tas jauns. Te kāja jaugot, ja tas pastalīns mazliet. Jā, jā, jā. Tas katrā ziņā ir lielākais Latvijas ornitologa ieguldījums vai pēdījuma metodikā. Jo, nu, daudz nav tāda lieta, kas no Eiropas vispār uz Ameriku ir aizgājuši. Uh-huh. Bet šī tevis ir aizgājusi. Tas plastilīns tieši, jā? Ja? Nu, šie te mazuļi gradzeni. Uh-huh. Tas ir aizgājusi uz Ameriku. Saka, lūdzu, cik gradzenis jau šo pavasar tu esi uzlicis vispār? Jūs kopā, jūs komanda? Nu, mums ir tā dalīt šitiem te, tiem... Mākslīgās likstvietās likstdojošie, man liekas, man ir kaut kādi 420 šobrīd tie mazuļi riņķi. Uh-huh. Un kolēģim tur, no kolēģim, taisni tajā laikā viss aplīs sautiņš. Un tā kā pie pīlēni jābrauc tajā laikā, ka viņš izšķiļās, nevis tā, kad vesels sautiņši. Nu, viņam ir varbūt drusku mazāk no kaut kādu.
Bet nu kopā ņemot mums, es domāju, kādi 7,5 simti sanāks šogad. Mednieki nomedīja pīli, kurai ir gradzens virsū, ja? Kuri jāgriežās un kam jāziņo un ko tas numurs vēstīja. Tā, nu, viss šitais te darbs ir balstīts uz to, ka mednieki mēs ticam, esam labticīgi, ka mednieki savus atrastos putnus mūsu paziņo. Bet, nu, diemžēl tā īsti nav, un tāpēc, ja prasa mednieki no zinātniekiem lielu precizitāti, jau, un ka zinātnieki tērē medību fonda naudu, un tā joprojām, tad, nu, vajadzētu apdomāt, ka no tā, vai tu paziņo vai nepaziņo, vai tas procents vienā vietā ir lielāks, ko mēs uzzinām, ka viņš ir dzīvs, tas pīlēns, respektīvi viņš varēja tikt nomedīts. Nu, no tā jau mainās viss tā precizitāte visiem tiem ieteikumiem un secinājumiem. Un tātad, ja tas mednieks iedomājās tā, ka nu, šitais jau Latvijā grazenos, un tas jau nekas nav. Nu, taisin, tas ir kaut kas, par to putnu mēs zinām, par šito pīlēnu mēs zināsim visu. Ja? Viņam te mammas biogrāfija zināma, ja? Un viņa biogrāfijā tagad tas gradzens ienesīs tādu pasenu, un viņš, viss pa viņu būs zināms. Un tad, ja viena nošauka Francijā gradzenots, nu, ko tam mēs zinām par to? Mēs zinām, ka viņš te Francijā ir bijis te vienā brīdī, bet vai viņš tur ir ziemojis, vai viņš tur ir caurceļojis tikai, kur viņš perē, no kurienes viņš nāk, vai kaut kur no Ziemeļa Krievijas tundrām, vai no Tejienes, un to tak neviens nezina. Mm-hmm. Tā kā taisni šie vietējie gredzenti ir ārkārtīgi informatīvi. Un Latvijas gredzenošanas centram ir jāziņo, jā? Jā, Salaspilī, tā ir tāpat Adreskas bioloģijas institūts. Mm-hmm. Salaspils miera jau 3. Mm-hmm. Nu, visu, nu, šī informācija jau nu, teikt, ka viņa nekur nav, nu, tas būtu aplami, viņa viss cauri ir. Un, ja jau nu, vispār lasa, tad un interesējās tajā, un to viss var uzdienās. Nu, un parād, kā viņam izskatās jaunais? Nu, jaunā pasi viņam. Te drusku paliksim iekšā šitos. Nu, tā maziņš jau nu ir, bet nu, gradzens jau nav liels tādam. Jauns kunga. Nu, pastāst, tad viņš ir šķīlies tikai pagājušo naktārā, ja, pa viņš mazliet... Jā, viņš ir vakarā izšķīlies, bet, nu, viņš Nē, viņš varētu būt arī nakti. Viņš vēl zvīņojās, redzi, naktās zvīņas nost. Uh-huh. Tātad viņam vēl kādas stundas, pēc visiem likumiem, kādas stundas viņš tupēs ligzdā, nekur viņš neies. Un kā tad viņa taisto pirmo lēcē no tās ligzdas lejā? Viņa lec ūdenī un kaldzurē? Mamma pienāk apakšā. Uh-huh. Un sauc, un tad lec ārā. Un mums kādreiz ir gadījies tā, ka brauc rīta agrumā klāt, un tad mamma sēž blakus lejā, un tie pīlēni birs tādā čupā, pilnīgi, tad liels perējums bija tāda liela čupa sabirus viņus, bet nu, viņus dabūja viss iesmelt ar to ķeseli un... Cik tev pīlēni šajā būdā tieši? Nu, vajadzētu būt 9. Un tas ir ļoti sekmīgi, vai ne? Nu, tas ir normāls dējums, nu. Nu, varbūt šitais ir vēls, kā mēs redzam, un tāpēc ir pamats aizdomām, ka mammai kaut kas jau vienreiz gājis bojāji. Nu, redz, aprunāsimies. Nu. Nu, tie tērauda riņķienes, tad zinām, papildus prasība ir nopietnas stangas vajadzīgas pie tās gradzinošanas. Un tas moments, kad ir tas tērauds ir jāsaspiež, vai ne? Jo tas alumīnijas saspied vienreiz, viss viņš tur stāva šitais ir peder. Un ja tev ir tāda patsmit cāļa jāgradzeno,
Un tad nu, sieviešu cilvēkam tas pa laikam var būt tad drusku problēma. Jā, tagad viss sēž tur somiņa. Nu, parasti divas šitādas kulis var būt no viens un otrs ņem. Nu. Sākumā mīkstajā, pēc tam pie dokumentiem jau sēž. Oi, vēl trakāk ir augsts laiks, saproties. Nu, ko tad darīt ar tiem pīlēniem? Tur līdzdā pūku čupu, tur zem tās var ierakt. Dabāžais krekla. Lai viņi nenosalst, jā? Ja? Nu, un pie pliks miesas, tad tur var sildīties par to gredzenošanas laiku. Vēja nepūš nekādu. Nu, tak smuks pīlēns ir, nu, lūdzu, kas pa riņķi un kas pa pīlēnu, nu. Jā. Kāds būs tās stadijas viņam, tad viņš mainīs lēnām to apmatojumu, jā, un kāds? Nē, nu, tā viņam tagad sāks augt. Augt spalvas, nu, un tagad tu viss tikai pūkas, nu. Cik viņš ilgi tagad tikai peldēs, kad viņš sāks pacelties spārnos jau? Nu, tu viņam vajadzīgs ir kāds 55 dienas vismaz. Mērķim liek uziet spārnu. Un kur šitie te mazie tagad paliek pa nakti, ja viņi atpakaļ būdā netiek vairāk, vai ne? Tas šitās 55 dienas kaut kur mamma viņš... Nē, viņš ar to būdu tagad, ka viņš mamma atnāks tagad viņam pakaļ, pasauks viņu. Nu, viņš ies pie mammas, nu, viss izlieks ārā. Un tā mamma pazudīs viņiem, te pat esmu šitādā, nu, ka viņš ir nonācis šitādā te, pa tām ciņas starpām te dzīvojies, nu, tad viņš tā kā nenoķerams, nu, tas ir pilnīgi nenoķerams. Bet tas gredzens ir tik viegls, ka viņš nekādu iespaidu uz to mazo kāju neatstāja, vai? Svaru dēļu katrā ziņā ne. Nu, ir visādi, ir speciāli pētījumi arī. Taisnība par tiem mūsu gredzeniem, vai mēs esam to pārbaudījuši, vai tas atstāja iespaidu vai ne. Nu, te jāsaka tā, ka nu, neliecina. Tas nav neviens šie te rezultāti, kas liecinātu it kā pa slikti, viņi nav droši. Tātad nav būtiskas starpības. Ar gredzenu tas pīlēns ir vai ar plēvi marku, kas neko neķerās. Nu, tātad atzīts ir, ka tas gredzens neko ļaunu nedara. No katrā konkrētā gadījumā, ja mēs tā iedomājamies, ka vai pīlēnam vieglāk mukta gredzenu vai bez gredzenu. Nu, bez gredzenu, protams, ir vieglāk mukt, ja? Bet šī te starpība, tā ir, ja nu kaut kā jamūk un cik tad aizies bojā to gredzenu, cik aizies bojā bez gredzenu, nu tā viņa nav būtiska, nu. Tā jau ir precīzi matemātika, nu, izrēķināt, ka nav būtiska šī starpība, ja. Pirmā porcija cāļus ieliekam un ar visām tām plēvēm, kas viņiem tur bija, tā kule ir tukša un tagad viņus vajag ierakt. Ņem tās pūkas. Tā. Tagad nu ir silts laiks. Viņiem liela vēlēšanās varētu būt pēc tā vecuma jau bāzes deguns laukā. Bet nu, un tad tagad ir klusumā roka virsu, tai pūks lāniem, tā kā... Uzsilstīt, jā? Jā, nu tur viņiem tagad, ja būtu augstāks laiks, tad... Jāpasildi, jā? Nu jā, nu tā, lai... Nomierinās. Jā. Maits jau baš galvas laukā. Ir nekas.
Jau kopš tiem laikiem, kad cilvēks sāk nodarboties ar lauksaimniecību un mežsaimniecību, konflikts starp savvaļas dzīvnieku un cilvēku ir pastāvējis. Un šobrīd, mēģinot rast jaunos risinājumus medību likumā, gudrās galvas iespējams ir tikušas pie kaut kāda risinājuma, kas būtu vienlīdz izdevīgs gan savvaļas dzīvniekiem, gan medniekiem, gan lauku un mežu īpašniekiem. Pamatā Vidzeme, Zemgale, Latgale, tās ir mežacūkas. Vidzemē liels problēmas ir arī tagad ar vilkiem un lūšiem. Gan daudz arī saņemām anketas, teiksim, no aitkopējiem. Jā, varbūt mazāk problēma ar ganas lielo paudzētājiem, bet no aitkopējiem tā ir gan liela problēma. Vilki, lūši, kleņojušie suņi. Kurzemē, nu, Ziemeļkurzemē, protams, tie ir brieži. Ziemeļkurzemē un, teiksim, var teikt, ka arī kaut kādā daļā Zemgales brieži tie ir arī. Un attiecīgi, protams, arī teiksim, dienvidu Kurzemē, nu, tās ir arī mežacūkas. Nu, tā vismaz tāda aptuvena informācija, ko mēs arī guvām ieskatām no anketām. Kopš cilvēka saimnieciskā darbība ir kļuvusi tik cieši saistīta ar savvaļas dzīvniekiem piemērotām dzīvotnēm, konfrontācijas starp cilvēku un meža dzīvnieku ir neizbēgama. Tāpēc mūsu uzdevums ir rast iespējami labāko kompromisu. Gada sākumā mēs sveicām arī lauksaimnieku aptauju, izsūtījām anketas, teiksim, lauksaimniekiem, mežīpašniekiem. Principā saņēmām, nu, teiksim, divu kategoriju šīs anketas. Viena, teiksim, ir kategorija, kas ir vienkārši zemes īpašnieki, kam ir vēsturiski īpašumā kaut kādi 10, 15, 20, 30 hektāri, kas uz šīs zemes, nu, neko arī neražo, teiksim, vai tur dabīgās pļavas, ganības, vai vienkārši, teiksim, reizes gadā apļauj un saņem maksājumus. Tur, principā, šie postījumi netika konstatēti, jo, nu, arī dzīvniekam kā tādam nav īpaši liela interese par šīm te pļavām, jā. Lielā daļā gadījumu šīs anketas arī sūtīja paši mednieki šādās te situācijās, protams, atzīmēja arī krustiņu, ka, nu, postījumi nav novēroti. Un bija arī otra grupa, principā, nu, ražojošās saimniecības, jā, pienlopkopības saimniecības, augkopības saimniecības, teiksim, tāpatās arī gaļas lielopu saimniecības, kur, principā, lielākajā daļā gadījumu ir konstatēt kaut kāda veida, teiksim, nu, savuļas dzīvnieku postījumu. Neapšaubāmi skaidrs ir viens. Ja mežā paliks kaut vai viena mežacūka, tā noteikti sagribēs iebāst savu degunu kādā kartupeļvagā. Un loģiski, ka radīsies postījumi. Vai dzīvnieku skaits ir vienīgais faktors, kas ietekmē postījumu apmēru? Nesaskaņas veidojās atsevišķās vietās, es teiktu. Un, iemesli ir visdažādākie, gan vienkārši komunikācijas trūkums, cilvēcīgs, domstarpības, kad īpašnieks nevēlas, lai uz viņa zemes medī, vai gluži otrādi vēlas, lai tur medī konkrēts noteikts cilvēks, nevis tie, tas mednieku klubs varbūt, kas tajā apkārtnē medī, tās ir arī galvenās šīs te problēmu vietas. Vēl ir atsevišķi gadījumi, kur tiešām dzīvnieku blīvums ir liels un kaut kādā noteiktā gada laikā vai gada periodā šādi te postījumi rodās. Braucot uz vietas skatoties, faktiski tie skaļākie gadījumi, kas ir līdz šim izskanējuši, aizbraucot uz vietas, analizējot, medību likums nav vainīgs pie šiem te postījumiem. Faktiski visos šajos gadījumos ir bijušas iespējas darboties, daudz plašāk darboties, nekā tas izmantots jau esošā likuma ietvaros. Tā kā tā nav, es teiktu, tā nav likuma vaina, tā ir savstarpējas komunikācijas vai nevēlēšanās sadarboties. Lai izvairītos no postījumiem, medības vai dzīvnieku skaita fiziska samazināšana ir tikai viens no iespējamiem darbības virzieniem. Ir jāatcerās arī par citiem preventīviem pasākumiem, kurus ir iespējams pielietot, aizsargājot savus laukus. Šim zemniekam arī šeit bija vienmēr bija postījumi, viņš kartupeļus audzina un graudus. Un arī viņam šeit bija, bet mēs viņam ieteicām vienu no variantiem. Varbūt parādi pastāstīt. Vienu no variantiem, kad ļoti efektīvi ir uzlikt elektrisko ganu, apmēram mežacūku spurnu augstumā. Jā. Un tas arī daudz ko dod, jo viņam postījumi ir, var teikt, 90% samazinājušies. Nu, ļoti minimāli retas reizes ejiet pāri ganam ir. Agrāk vienmēr šis zemnieks man zvanīja, mums ir atkal postījumi, ir postījumi.
pēdējos gadus viņš ir ļoti retu reizi pastāstījis to, kad viņam ir postījumi. Lai pilnībā atrisinātu postījumu jautājumu, ir jāņem vērā gan lauksaimnieku, gan mežsaimnieku, gan arī pašu savvaļas dzīvnieku intereses. Tāpēc risinājumi un vienoti secinājumi nerodās viegli. Tomēr pēc gadu ilgušām diskusijām jaunais medību likums jau ir sasniedzis valsts sekretāru padomi. Viens no punktiem ir, kas ir tāda diezgan liela, varbūt zemnieku vai īpašnieku lobija spiediena rezultātā ir minimālās platības izmaiņa meža cūkām. No 1000 hektāri meža minimālā iecirkņa uz 1000 hektāru kopējo platību, kas principā pieļauj izveidot medību iecirkņu meža cūkām uz 1000 hektāriem pliku lauku bez neviena hektāra meža. Tam Latvijas mednieku savienība nevar piekrist, jo meža cūka tomēr ir meža dzīvnieks, kas tikai periodiski iznāk uz laukiem baroties, un tādēļ ir jābūt arī šai medību platībai. Otra lieta, ko ir plānots ieviest jaunajos likuma grozījumos, tā ir speciāla komisija, kurai būtu tādas diezgan plašas tiesības uzsākt savu darbību vai kaut kādā veidā ietekmēt gan medniekus, gan īpašniekus tajos gadījumos, kad tiešām ir ievērojami šie postījumi vai zaudējumi nodarīti. Nu, esošais likums, faktiski vienīgā lieta, ko esošais likums nerisina, ir tad, ja ir īpašums, kuram apkārt ir viens mednieku klubs vai divi, kuri atsakās slēgt līgumu ar šo te īpašnieku. Tādā gadījumā viņš ir bezizējas situācijā, ja viņam platība nav pietiekami liela, lai viņš varētu medīt pats, mednieki ar viņu atsakās slēgt līgumu, tad viņam nav citu nevienu ar ko noslēgt. Šādā gadījumā tad varētu iesaistīties šī te komisija, analizēt, kas ir pa situāciju, vai tiešām mednieki nevēlas slēgt līgumu, jeb varbūt, ka īpašnieks prasa pilnīgi neadekvātu nomas maksu, vai tur ir kaut kādas citas problēmas, kādēļ līgums netiek slēgts. Un ja tiešām ir tā, ka mednieki vienkārši nevēlas sadarboties ar šo īpašnieku, tad iespējams tās darbības ir pat līdz tādai situācijai, kad šī te komisija pārņem medību tiesības konkrētā īpašumā un var vai nu īpašniekam dot medību atļaujas vai viņa kaut kādai pilnvarotai personai, teiksim, izsniegt meža cūku atļaujas, lai var postījums konkrētā zemes gabalā novērst.